Vairāk nekā 30 bērnu no dažādām valstīm 3 dienu garumā sacentās par balvu fondu, ko organizatori Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skola un Vidzemes jauno talantu atbalsta fonds šogad bija sarūpējuši 750 eiro apmērā. Kā pirms uzstāšanās atzina mazie dalībnieki, lielākais satraukums jāpārvar stājoties autoritatīvās žūrijas priekšā. Šogad līdzās tādiem starptautiski atzītiem mūzikas pedagogiem kā Jeļena Saveļieva un Artūrs Cingujevs, Jaunos pianistus vērtēja arī pasaules atzinību iegūšais Konstantīns Lifšits. Lai arī bērnu žūrijā pianists piedalījās pirmo reizi, mūziķis uzsver, ka svarīgākais, lai bērni spēlē ar prieku. Es neesmu stingrs žūrijas loceklis, vados tikai pēc diviem kritērijiem – man patīk vai nepatīk. Pirmais iespējs ir vissvarīgākais. Ja par sniegumu jāsāk apspriesties, analizēt, tad tas nozīmē, ka kaut kas nav bijis kā vajag. Konkursa organizators Madonas mūzikas skolas direktors Mārtiņš Bergs atzīst, ka 4 gadi vēl ir ceļa sākums piesātinātajā Latvijas klavieru konkursu vidē. Lai pārliecinoši iekarotu savu vietu, madonieši cer konkursam piesaistīt visaugstākās raudzes pianistus žūrijā, kā arī sacensību rīkot kā klavieru mūzikas svētkus arī skatītājiem. Tādu uzvārdu piesaiste, protams, ir ārkārtīgi, man liekas, svarīga, jo es esmu pārliecināts, ka jebkurš, kurš šeit atbrauc uz konkursu dalībnieks, viņš tomēr un viņa pedagogs apzinās, ka tas ir tiešām augstvērtīgi žūri un ka nevar braukt ķepu ļepu ja, un vest nesagatavot vai kā, ka tas jau ir tāds kvalitātes garants. Šogad pirmo reizi konkursā piedalījās dalībnieki no dārziņu skolas, bet ir virkne citu, kas Madonā atgriežas nevienu reizi vien. Man kā pieredzējušam tāda vienkārši tāda bišku uztraukums ir, bišku prieks, kad atkal tādā vietā, kur jau esi bijis. Man ir īstenībā diezgan vislielākais uztraukums man ir no žūrijas, un piepriekšējās žūrijas es biju pieredusi vairāk, kad bija činkos. Es arī tā vairāk kā pagājušu gadu esmu satraukusies, un tagad arī viena meitene tāda, nu, es viņu pazīstu, viņa arī ļoti labi spēlē. Līdzās tādiem dižgariem kā Bachs, Mozarts un Chopins, jauni atzēkņi min Raimondu Paulu. Tieši viņš ir nevien komponists, bet arī pianists, kam vēlētos līdzināties. Es gribētu līdzināties Raimondam Paulu. Man liekas, ka viņš ļoti skaisti spēlē. Protams, arī visādi Bachs un Chopins, bet viņiem ir tādi ātrie gabali. Raimondam Paulam jau arī, bet viņam ir vairāk man šie tādi līriskāki un skaistāki. Kam tu gribētu iedzināties? Man arī tas uz Raimondu Pauli, jo ar tie senietie tādi, jā, viņam arī ir tādi ātri un viņam tā... Kurš ir Raimondu Pauli skaindarbs tā uzreiz ienāk prātā, kas ļoti patīk? Piemēram, Mežozīte. Ar īpaši atzīstamiem panākumiem ik gadu konkursā piedalās pedagoģes Rutas Cīrules audzēkņi no Ādažu Nolainas mākslas un mūzikas skolas un Līgas Cepītes Madonas mūzikas skolas. Žūrija Grand Prix šogad izlēma nepiešķirt, taču starp pirmo vietu ieguvējiem savās vecuma grupās ierindojās Līva Šahno un Evija Madara Brūna no Madonas, Luīze Baķe no Ādažiem, Keita Marcinkeviča no Rīgas, Anastasija Pietuškova un Viktors Stepaņenko no Baltkrievijas. Savukārt Jāņa Norviļa balvu saņēma Polīna Smirnova no Olainas.